Radošām, muzikālām, sportiskām, izzinošām un interaktīvām aktivitātēm piepildīta diena, kas noslēdzas ar sirsnīgu paldies mediķiem. Tā ir pateicības diena balvos, ko kā tradīciju Bērtuļa dienā iedibina Balvu un Gulbenes slimnīcu apvienība, kas šogad svin savu 10 gadi. Pagājuši 10 gadi ir jārūpējās ne tikai par estētisko saturu iekšpusē, ne tikai par kvalitatīvu ārstēšanu, bet arī par estētiku ārpusē. Un galvenais jau, protams, pateikt paldies, jo tas nekad nav par daudz. Un kāpēc ne Bērtuļa dienā, kas senlatviešiem bija tāda vasaras ražas novākšanas laiks un svinama diena un mazliet arī tirgus diena. Līdz ar to mums tādi svētki saviem darbiniekiem, mūsu draugiem un, protams, arī visiem iedzīvotājiem. Pasniedzot īpašās pateicības balvas, paldies tika teikt cik vienam, kurš devis savu artavu balvu slimnīcā izveidotajā COVID-19 nodaļā. Mazās balviņas mums ir būs katram darbiniekam, kurš strādāja šajās nodaļās. Kā mazs paldies par to, ko viņi darīja. Un tālāk ir nominanti, kuri saņems lielo pateicības balvu par īpašiem ieguldījumiem pēdējā gada, pēdējo 2 gadu laikā. Protams, arī saistībā ar Covidu, jo mēs no tā šobrīd, no diemžēl, nekur nevaram aizmukt. Ne katras sabiedrības loceklis arī saprata tajā brīdī, kad atvērā šo nodaļu, kāpēc bija vajadzēja, jo arī šobrīd ir daudz problēmu slimnīca un to netrūkst arī turpmākajā laikā, bet tomēr slimnīcas vadība, slimnīcas kolektīvs atrada resursus un sevi spēkus izveidot šo nodaļu. Un man ir pazīstami cilvēki, kuriem viņi izglāba dzīvības. Jā, ir Hipokrāta zvērests un daudz citas lietas un atbildības bez priekšā, bet arī viņiem ir ģimenes, arī viņiem ir veselība. Šie cilvēki uzdrīkstēs gan strādā. Tie ir mūsdienu varumi. Sākumā bija bailes, jā, uztraukums par savu veselību. Nenoliekšu, protams, man arī mājās ir bērni un bija bailes, ko pārnest mājās. Bet pārvarēju bailes un atnāca šeit un nenožēloju. Ļoti laba pieredze, ļoti labs kolektīvs. Sākums bija grūts, bet es saprotu, ka mūsu darbinieki, no viņiem veidojas komanda. Protams, bija strīdi, bija kaut kādas nesaprašanās, darbiniekiem bija sevi jāpārbrīja, tomēr, vaili par to, gan par sevi, gan par ģimeni, gan par, bet tas viss ir pārvarēts. Tas viss ir pārvarēts un redzams, ka saliedējās kolektīvs izvirzīja mērķi, sasniedza. Es šodien izjūtu ļoti lielu lepnumu ir par sevi, par savām kolēģiem. Bija grūti, jā, bija redzēt grūti, ka cilvēki mirst, ka cilvēki mocās. Tas bija ļoti grūti noskatīties, jo ļoti jūtu līdzi cilvēkiem un bija reizēm tā, ka pašas izplūdām asarās, redzot, jā, kad kāds mirst. Un ir arī reizēm jauni cilvēki. Šādi pasākumi īstenībā ir ļoti labi, kad vadība ir izdomājusi tādu un arī turpmākos gadus. Jo darbiniekiem tas ir tāds, stimuls, tāds uzmundrinājums, ja pa laikam, ka viņa darbs tiek novērtēts. Līdztekus mediķu godināšanai mākslinieciski augstvērtīga vides objekta prezentācija, kas tuvākajos gados taps pie Gulbenes un Balvu slimnīcām. Mākslinieki, mēs gribam nevis to savu vēstījumu ietvērt vārdos, bet kā vizuālu tēlu radīt to miera drošības tās sadotās rokas. Un tās, lai tā palīdzība, kas nāk no slimnīcas, kas nāk no ārstiem, ir īpaši šajā laikā, mums viņi tik ļoti ir vajadzīgi. Un viņi visi mums ir tā kā sargeņģeļi, kā viņas palīdz mums. Tā skulptūras, tā ideja ir. Sirsnīgs paldies pasākumā tika veltīts arī tiem, kuri nesautīgi atbalstījuši slimnīcu šai grūtajā periodā, ziedojot un aicinot ziedot arī citus. Šeit balvos, piemēram, bija Ziemassvētku egle mūsu, un mēs vācām Ziemassvētku mantiņas. Vietējā meitene Dagnija cepa kūkas cepumus un pati naktī bēda uz slimnīcu vienai maiņai, otrai maiņai. Pēc tam mēs visā nodaļā nopirkām radioaparātus, lai cilvēki neuz tos vientuļi, lai viņam būtu pie gultas radioaparātiņš, viņš varētu klausīties kaut vai ziņas, lai nebūtu jādomā klusumā par savām sliktajām domām un
Tieši tāpat mēs to darījām arī citās slimnīcās. Patiesībā tādi mazi, mazi labumiņi katrā slimnīcā, kurā bija Covid māsas, kurā Covid ārsti bija paslogoti. Mēs centāmies kaut drusciņu parādīt, ka sabiedrība domā par viņiem. Šogad pateicības diena notika pie Balvu slimnīcas, savukārt nākamgad, atklājot arī minēto vides objektu, kas simbolizē mediķus kā eņģeļus, kuri mūs sargā, notiks Gulbenē. Sandra Zariņēvis, Cāzars, RTV.